Cijā Lādē, oficiālais Peugeot centrs Liepājā, saviem klientiem piedāvā, protams, jaunu automobīļu iegādi, kā arī veicam pilnu servisu, ne tikai šīs markas automobīļiem, arī citas markas automobīļiem, pilnas apkopes, mazgāšanas, krāsošanas darbi, principā pilnas spektrs servisa ziņā. Kā arī šobrīd ļoti aktuāla tēma – aprīkojam automašīnas ar gāzes iekārtā. Ņemam jebkuru benzīna mašīnu, nu, ir gan daži izņēmumi, kuriem to, teiksim tā, nevar aprīkot ar gāzi, ja? Bet pārsvarā lielāko daļu mašīnas, kas ir uz benzīnu vadāmas, aprīkojam ar gāzes sistēmu. Kā rezultātā automobīles spēja braukt gan uz benzīnu, gan uz gāzi, kura šobrīd ir krietni lētāka nekā benzīna. Veicam pilnu uzstādīšanu, servisu, apkope, visu, kas ar to ir saistīts. Nu, vēl varam piebilst, ka mums ir ļoti kvalitatīvs krāsošanas ceļs. Veicam kvalitatīvu virsgulu remontu, arī teiksim, tā pilnā spektrā. Akcijas, protams, vienmēr pastāv. Katru gadu mums viņas ir ar vien jaunas un labākas. Ar viņām droši var iepazīties gan internetā, gan arī pie mums klātienē autosalonā. Gaidīsim jūs mūsu autosalonā Cijā Lādē, Liepājā, Airītes ielā 8.